Čau visiem, mani sauc Madara un man ir ļoti liels prieks redzēt tevi manā YouTube kanālā. Un šī būs pirmā reize, kad es jebkad dzīvē mēģināšu vlogot. Un es ļoti, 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 ļoti ceru, ka man sanāks, jo es dodos uz patiešām foršu pasākumu, kur sauc par Riga Fashion Week. Un šovakar es apmeklēšu Dacis Bachmana modes skatu, par ko es ļoti priecājos. Un tāpēc es vēlējos paņemt... Tā teikt, tevi līdzi un parādīt, kāda ir skata, ko es redzēšu, ko es darīšu un tā tālāk. Tātad, principā, grims jau man ir gatavs. Es izvēlējos tādus vilotīgus toņus. Savukārt, mati man ir tikko svaigi izmazgāti, bet tie vēl nav gatavi, jo tur uz vietas būs arī Schwarzkopf Professional pop-up frizētava, kurā man izveidos cējams foršu frizūru. Tad pirms es skrienu ārā no mājas, lai paspētu uz pop-up frizētavu, es fiks vēlēs parādīt savu tērpu. Tātad pirmā lieta, ko var uzreiz pamanīt, ir šī rakstānā žaktīta mētelītes. Tai apakšā ir īsa melnā kleitiņa, bet visvaršākā detaļa, man liekas, ir šīs te kaķaustiņas. Tad vēl man mugurā ir mani jaunie mīļākie zābaki no Stradivarius. Tāda ar garumu pāri celim, kas, manuprāt, vēl atprom ir ļoti, ļoti trendīgi. Un tam vēl ir mazā malnā somiņa. Tikko biju Schwarzkopf studijā pop-up frizētavā un man uztaisīja skaistas lokas. Arī skaistā tikaut mača ir sānā. Bišķiņ pāri 11, beidzot esmu mājās. Šodien bija tiešām ļoti, ļoti gara diena un jūtos ļoti sagurusi. Principā šodien piecēlos kaut kur par 6 no rīta, lai dotos sporta zāli. Tad 8 stundas strādāju un tad mārkaķa atrumā vienkārši centos sataisīties, lai paspētu uz Riga Fashion Week, uz Dacis Bachmana modes skatu. Un tad vēl pasākuma vietā man sāka ļoti sāpēt galva. Nezinu, vai tas bija no izdzertās šampaniešu glāzes vai arī tas, kad uz vietas uzsportu viens no jaunajām Eisenberg smaržām. Un iespējams tās varbūt nepatika man līdz galam un varbūt tas izraisīja galvas sāpes. Tur rezultātā es tiešām jūtos tāda apdūlusi, sagurusi un vienīgais, par ko es sapņoju, ir gulta. Bet runājot par skati, fantastiski, tiešām man ļoti, ļoti patik, jo Dace īstenībā ir viena no manām mīļākajām latviešu dizainerēm un bija ļoti pārdomāts šovs gan modeles, gan mati, gan aksesuāri, kurpes, mūzika, ļoti daudz dziesmas iešazamoja, kuras noteikti pēc tam arī klausījušos un, protams, arī paša tērpa, kas bija tiešām fantastiski.
Tā kā viss, es dodos noņemt kosmētiku, ieģērties piģamā un gulēt. Labrīt un sveicienas sestdienā. Esmu kārtīgi izgulējusies, man liekas gulēju kaut kādas, nezinu, 10 stundas pagājušo nakti. Un šodien atkal ņemšu jūs līdzi, jo es došos uz Rīga Fashion Week pasākumu, jeb Alessandro kolekcijas prezentāciju. Un tajā stāstīs par viņu jaunāko kolekciju. Un tad, nu, es domāju, ka es varētu pieņemt jūs arī līdzi. Un, un tagad pavisam fiksi es parādīšu jums savu tērpu. Man mugurā ir šāds te balts pūkainis mētelītis, pirkts pirms kādu laiku Ņujorkarā. Apakšā ir balts džemperīts no H&M. Tad viens no jaunākajiem pirkumiem ir šie te svārki, arī pirkti Ņujorkarā. Un man ļoti, ļoti patīk šī te detaļa priekšpusā. Kājās man ir pusābeciņi, pelēkā krāsā ar koku krāsas papēdīti no Quiz Clothing. Un vēl man arī ir palāka somiņa, un ja nemaldos, tad somiņa bija no internetu veikala Semidress. Tātad visas lietas, kuras vēl ir pieejamas, es būšu atstājusi aprakstā kastītē zem video. Laiks varētu būt vienkārši fantastisks minimalīts, minimals mērķi. Un ja man vēl pašu laiku, man atīmēju šāds skrops tevēt, man liekas, tas vēl tiks. Es pateikšu, ka sievietēm un arī vīriešiem, ka, protams, ka ziemā mūsu rociņas ir daudz prasīgākas nekā pavasarī vai vasarā. Jo bargajā ziemā mums vajadzīga lielāka kopšana, un līdz ar to Alessandro ir izlaidis limitētu izsmalcinātu kremu, kurā sastāvā ir tāds kopjošs vielas kā šīs sviesta un kokos, riekstu eļļa, un līdz ar to tas vairāk kopi jūsu ādu ziemā. Šodienas plānā ir vēl salikt šīs te trīs lietas. Šitajā garākajā atrodas gara balta kumoda. Savukārt šitajās divās mazākajās atrodas stāvlampas. Stāvlampas liksim guļamistabā, bet kumoda būs man aiztabā. Un tagad vienīgais, kas ir vēl jāizdara, ir jāpārģērbjās, jo nu, šajā tārpā es ticamāk to nedarīšu. Tātad kumoda, kura vēl nav salikta, bet kuru bija iespējams redzēt kastē, ir plānots likt šajā te vietā. Šo te mazo plauktiņu es plānoju pārbīdīt nedaudz tuvāk manam datorgaldam. Un tad lūk šīs te visas lietas, kas ir dažādi skaistuma kopšanas, matu kopšanas, produkti, aksesuārus, ir plānots likt baltajā kumodē. Man jau vismaz šāda kumoda jau ir istabā un tā atrodas šeit. Un, bet tā jau ir pilna. Es ir parādīt kā, piemēram, viena atvilkne. Līdz ar to
Vajadz, kur vēl vienu. Es domā, nav vairāk vietas, kur salikt šos te visus produktus, kas jau manā istabā stāv uz grīdas jau vairākas nedēļas. Man jau ir divi palīgi, Mikijs. Auriņš man arī palīdzēs? Palīdzēs man salikt? Ja? Un ko tad ir jāatcerās klāt? Nu, ko jūs tur izklādājaties? Labi, Vidi. Izklādājaties, ja? Viki. Būs šitās jāliek kopā. Miki. Mikiem ļoti patīk kastes. Milz darba 2 stundu laikā šī te komoda ir pabeigta. Hup, hup. Protams, apkārt ir viena liela nekārtība. Un tad jau rītdien visticamāk ielikšu komodi šajā vietā. Labrīt, svētdienā! Hup, hup. Šorīt varēja ilgāk pagulēt, cik fantastiski ir tas, tāpēc, ko mēs mainam pūksteni laiku un stundiņu ilgāk pazvilnēt gultā bija superīgi. Tā kā var redzēt, man nav nekāda kosmētikas sejas. Tas tāpēc, kad es tuliņu došos uz MAC stendu Stokmanā, kur man uzklās grimu, un es varēšu izmēģināt jauno MAC tonālo krēmu. Savukārt, pēc tam es satikšos ar mammu, kas ir arī mans slēšs fotogrāfs, un viņa man uztaisīs pāris outfit bildes priekš bloga, un es to viņu arī parādīšu, kas man ir mugurā. Tātad noteikti nepievēršam uzmanību visiem, kas norit backgroundā, tāpēc, kas vakardien liku šo te kumodu, kā jau es rādīju, un man te ir viss vienā pārdekā. Bet tātad, kas man šodien ir mugurā, un ko jūs redzēsiet arī vēlāk blogā, ir šis te zaļais mētelītis, balts džemperītis ar tā kā svītriņa pa vidu, un somiņa. Viss trīs ir jaunas lietas, un viss trīs ir no internetu veikala Lovely Wholesale. Linkus es būšu salikusi lejā aprakstkastītē, un tad man būs arī šādi te melni mākslīgās ādas cimdiņi, melnas džīnsas un zābaciņi, un tie visi ir no Haunem.
Nu ko, ir svētdienas vakars un es beidzot esmu mājās un dotajā brīdī arī vēlos nobeigt šīs nedēļas nogalas vlogu. Es nezinu, vai tas būs viens video vai divi video, skatīšos, cik daudz esmu vai maz sapilmējusi. Un es ļoti ceru, ka tev patika. Es noteikti saprotu, ka vlogošana ir diezgan sarežģīta nodarbe, bet man ļoti patika un ceru, ka tev arī. Tad no rīta es biju MAC stendā Stokmanā, kur man uzlika šo te grimu, un es testēju galveno grimu komponenti MAC Studio Fix fluīdu. Un pašlaik var teikt, viņš uz manas sejas tāds ir ļoti labi noturējies, ir pagājuši aptuveni 6 stundas, un spīdumiņas var redzēt tikai aptuveni šeit T-zonā vai arī šeit uz vaigiem, kas, manuprāt, nav arī tik labi pamanāms, līdz ar to es lieku plusu. Un es turpināšu testēt šo fluidu vēl turpmākās nākamās nedēļas, un tad jau noteikti arī variet gaidīt atsauksmi vai nu blogā vai šeit pat YouTube kanālā par to, kā man viņš patīk. Liels paldies, ka skatījies šo vlogu, es ceru, ka tev patika, un es noteikti vēlēšos tevi redzēt šo YouTube kanālā vēl arī kādā no nākamajiem video. Atā!